Jā. Kur braucam? Bet nepareizajā virzienā, uz Viļņu. Uz Lietuvu braucam laikam. Lietuvu. Varbūt Baltkrievi. Kā tev variants? Stokholma. Un tālāk? Ir 23. Jūnijas Līgo diena. Braucam uz Norvēģiju. Pirmā pietura Stokholma. Kuģītis pašlaik sāk rūkt. Mēs liekas brauksim. Beidzās degvielu. Piemineklis, kuru gadus... Par apliecinājumu tam var skatīties, kā piemineklis. Piemineklis pārvietojās. Piemineklis pārvietojās. Nav neviena piemineklis. Ir 17:30 minūtes. 23. jūnijas 2016. 15 sekundes. Jā. Mēs braucam. Beidzot, sākās brīvdienas. Mēs braucam nepareizā virsienā. Un varam tikai cerēt, ka kapteins atapsies laicīgi. Mums jau nav kapteiņa, kas to lai zinu. Mēs tiešām braucam nepareizā virsienā. Tiešām. Jo tas, kas mums ir vajadzīgs, ir tieši uz otru pusi. Nu labi. Kā mēs esam sākuši?